Augstgodātais Latvijas valsts prezidents, ļoti cienījamā Saeimas priekšsēdētāja, ekscelences, mīļās dāmas un kungi. Labvakar! Es esmu Valdis Melderis un man ir ārkārtīgs prieks šodien šeit redzēt pilnu zāli. Tas nozīmē, ka mēs esam labi un mūsu ir daudz. Un es gribētu pirmkārt pateikt paldies visiem, kas atsaucās, jo tas nozīmē, ka šim pasākumam tiešām ir jēga. Un šis pasākums būs noteikti sirsnīgs, tas noteikti būs aizkustinošs, tas nekādā gadījumā nebūs skumjš, tāpēc, ka jūs jau esat šeit, un tas nozīmē, ka ir palīdzēts. Katrā pasākumā, kurā es redzu nākamo cilvēku, kur aicināšu uz skatu runāt, es ļoti nopriecājos, jo tas nozīmē, ka atkal kāds labs darbs tiks paveikts. Un tā ir Ziedot LV vadītāja Rūta Dimanta. Lūdzu, sagaidiet. Labvakar, augstgodātais prezidenta kungs, labvakar, Saeimas priekšsēdētājas kundzes, deputāti, dāmas un kungi, ministri, ļaudis, gan tie, kas ir klāt šeit brīnišķīgajā operas namā, gan tie, kas mūs dzird radio un skatās televīzijā. Es nāku ar ļoti, ļoti daudziem paldies. Paldies par to, ko jūs paveikuši, to cilvēku labā, kurus iespējams jūs nepazīstat, nekad dzīvē nesatiksiet, bet viņi ir viena no mums, 2 miljoniem. Viņi ir tie, kuriem liktenis ir atsūtījis ziņu, kuru mēs negribētu saņemt neviens. Tie cilvēki, kuri sirkst ar vēzi. Visi ienākumi no šī koncerta ar Ziedot LV palīdzību nonāks cilvēkiem, kuriem nepieciešams atbalsts un onkoloģisku slimību ārstēšanā. Es gribu pateikt paldies katram, kurš ir ieguldījis darbu koncerta tapšanā, bet īpaši paldies Maijai Kovaļevskai, jo tieši viņa ir tā, kas gribēja, vēlējās un aicināja rīkot šādu koncertu. Viņa ir tā, kas kopā ar saviem draugiem ziedo savu talantu, lai Latvijas ļaudis būtu veselāki, veseļotos, lai viņa ģimenes kļūtu laimīgāks. Tas, ko jūs šodien esat paveikuši, iegādājieties šīs labdarības biļetes, pierāda, ka Latvijas sabiedrība tiešām ir laba un sirsnīga. Tikai kopā mēs varam būt stipri un spēcīgi, laimīgi un pārtikuši. Ne tad, ja kādam ir grūti, ne tad, ja kādam sāp. Paldies, ka esat šeit un paldies, ka esat Latvijai. Paldies. Bet nu, lūksim uz skatuvi dziedātāju Maju Kovaļevsku un pianisti Jelenu Larinu. Lūdzu. Pirms sāk koncertu vēstuli no kādas vēža pacientes, kur ir izveseļojusies. Un viņa raksta. Onkoloģijas centrā vienmēr ir rindas. Taču ļaudīm, kur ārpus šīm sienām, pat prātā nenāk, kā ar vēzi slimo tik daudzi. Kaiti nešķiro, es dzērājs vai miljonārs sirmgalvis vai 18-gadīgais. Un tad jautājums, kāpēc citiem tāda liga var būt, tikai tev ne? Kļūst liekas. No tā paša materiāla vien esi. No tās pašas vides, kurā sakarīgam cilvēkam nemaz nav citas izvēles, kā strādāt daudz vai ļoti daudz. Lielākā daļa vēža slimnieku sagumst netik daudz no šīs kaitas radītajām problēmām, kā no izstumtības sajūtas, no tādas kā vainas apziņas, kā ar viņiem tas ir noticis. Bažas, kā citi tagad pret mani attieksies, gan darbā, gan mājās, rada ļoti strauju pašvērtības kritumu. Cilvēki, kur lielākoties ir ļaudis darbspējīgā vecumā, pat tuvinieku un kolēģi vidū baidās par savu nelaimi runāt,
Protams, pilnvērtīga atgriešanos dzīvē neveicina arī valsts nespēja apgādāt ar kvalitatīviem bezmaksas medikamentiem ārstēšanās un rehabilitācijas laikā, taču visvairāk izveseļošanos kavē palikšana aci pret aci ar savu izmisumu. Tā viņa raksta. Un tieši tāpēc paldies, ka šodien esat šeit.
Jā, Sauli bērnībā sasmēlies, Rainis zināja, kas ir kalnu virsotnes, kādi ceļi tur ved. Kā ir būt virsotnē un kas ir maksa par to? Bet tagad gribas mazliet gaiša miera. Nu, kā mēnesi dārzā, kur kādās rokās tik silti un klusi un labi, pirms vientuļot ceļinieku atkal rudens dzentur ārā dzīves īstenībā. Bet nu jau, nevairs vienu. Vientuļā ceļinieku lomā Krišjāns Norvēlis. Lūdzu, sagaidiet. Kādā sarunā ar laikraksta dienu mūzikas apskatnieci Inesu Lūsiņu, Maija Kovaļevska Krišjāna Norvēli bija nosaukusi par savu skatuves krustēvu. Iespējams,
Pēc kādiem gadiem mūsu nākamais viesis par savu krustmāti, skatuves krustmāti, nosauks Maju Kovaļevsku. Šis cilvēks, kurš Venēcijā kādu brīdi studēja vienlaicīgi gan ekonomiku, gan arī operu dziedāšanu, pēc tam jau sāk studēt operu dziedāšanu Milānā, ir jaunais dziedātājs Ricardo Gatto. Maja ar viņu satikās aprīlī, kādā Bohēmas izrādē Brazīlijā. Un uzrunāts par iespēju šodien šeit dziedāt, viņš teica, protams, tā ir brīnišķīga ideja. Un runā, ka Ricardo mācoties latviešu valodu. Lūdzu, sagaidiet. Ricardo Gatto un Jelena Larina. Egregi signori, gentilissime signore, Ricardo Gatto. Johann Sebastian Bachs. Lai viņš pats zināja savu spēku un dziļuma. Tāds vienkārši vīrs, daudz bērnu tēvs, strādājis smagi visu mūžu. Arī pašarbs raksturā. Reti, kad mēs zinām daudz tādu ģeniālu vīru, tādu īsti krietnu cilvēku. Un tomēr zem tās grandiozās parūkas slēpās vēl kas vairāk. Katrā taktī ir kāda dievišķā daļiņa. Reizēm kā dievs pats, reizēm kā kāda dievība pelēkā rudzu laukā. Sagaidām lūdzu vēlreiz Jelena Larina un Johanna Sebastiana Bacha Itāļu koncerta otrā daļa. Thank you.
Atļaujiet man padalīties ar kādu fragmentu no Svēto Tēva pārdomām, kuras ierosinājis Svētais Augustīns. Svētais Augustīns saka latīņu valodā misericordia, jeb žēlsirdība. Sastāv no diviem terminiem – mizerija un kor. Mizerija izsaka galējo trūkumu, kas sauc pēc apžēlošanās, pēc līdzjūtības. Mizērija, jeb trūkums, apdraud trūkumu cietēja eksistenci, jo viņam jādzīvo cilvēka dzīves nomalē, un viņš tikko spēja elpot. Otrs termins, kas saistās ar žēlsirdību, ir kor – sirds. Antīgais valodnieks Varons šim vārdam sakni saskata vārdā urere – degt. Pēc seno laiku cilvēka domām trūkums žēlsirdībā tiek apņemts ar ugunsgrēku. Sirds, pamanot cilvēka trūkumu, nenosoda to, bet sadedzina. Iznīcina. Tādu brīnumu paveic žēlsirdīgu sirds. Sirds ir katra cilvēka visdziļākajā un visautentiskākajā vietā. Tādēļ sirds tiek uzskatīta par jūtu mājvietu, prieka, sāpju, miera, satraukuma, par katra individuālā sirdsapziņas izdarīto spriedumu neizpētīto vietu. Abu terminu savienojums galu galā rada jēdzienu žēlsirdība. Tas nozīmē žēlsirdīgās mīlestības pilnu Dieva vai radības skatienu. Tas nozīmē, ka tas nesautīgi noliecas par trūkumu, nesteidzoties tam palīgā, ar visu sirdi trūkumu iznīcinot. Tādēļ žēlsirdība rodas dzīvo, atklājas un pilnveidojas starp piedošanu un jūtīgumu. Dzīve patiesībā ir svētceļojums, meklējot sirdi ugunskuru, kas spēja sadedzināt tik vienu trūkumu un galu galā dāvāt žēlsirdību. Žēlsirdība nozīmē, ka trūkums, kas valdīja pār kādu, iejūtīgās sirds liesmās tiks sadedzināts. Ir skaidrs, ka cilvēciska žēlsirdība ir ierobežota. Tāpat kā ierobežota ir cilvēka sirds. Bet Dieva žēlsirdība ir neizmērojama, tāpat kā Dievs ir pašpietiekoša esme. Kristīgo žēlsirdību var sastapt, jo tā ir seja un vārds. To sauc Jēzus Kristus. Viņā žēlsirdība ir Tēva mīlestības atspūgs attiecībā uz ikvienu cilvēcisko radību. Lūdzu sagaidiet Krišjāns Norvēlis un Jeļena Larina. Thank you.
Ave Marija, jeb lūkšana Dievmātei, sakņojas Lūkas evaņģēlija 1. Nodaļā. Eņģels Gabriels ienāk kādā Galilejas pilsētas Nāceretes namā un kādai jaunavai Marijai, kas sadarināta ar Jāzepu no Dāvida nama, saka: Esi sveicināta izredzētā, kungs ir ar tevi. Pēc tam Marija saskaņā ar eņģeļa Gabriela norādījumiem atnākusi pie savas radinieces Elizabetes, izdzirdot Marijas sveicienu, Elizabetes miesās bērns salecas. Viņa top svētā gara piepildīt un saka, tu svētītā starp sievietēm, un svētīts ir tavs miesas auglis. Tā dzims slavinājums Dievmātes neizmērojamajai mīlestībai, kuras gaismā sāpes tiek remdētas un prieks to apskaidrots. Lūdzu sagaidiet Ricardo Gato, Jelena Larina.
Lena Larina un Ricardo Gatto. Ja mūsu koncerta pirmo daļu mēs veltījām žēlsirdībai, tad otrā daļa būs veltīta mīlestībai. Tās visdažādākajās izpausmēs. Tā kā svinēsim mīlestību. Lūdzu sagaidiet Jelena Larina, Krišāns Norvēlis. Sēdoju galavo
Halils Džibrāns raksta: mīlestība nedod nekā cita, kā vien pati no sevis, un neņem nekā cita, kā vien pati no sevis. Mīlestībai nekas nepieder, nedz arī tā, kādam pieder, jo mīlestībai pietiekot ar mīlestību. Lūdzu, sagaidiet vēlreiz Jelena Larina un Claude Debussy Mēness gaisma.
Ja jūs redzētu, kā mākslinieki aizkulisēs pilnīgi zied, pateicoties jūsu atbalstam. Sirsnīgs paldies! Mīlestības kaivas brīdināja ir dažādas. Ir tik dzidra kā mēnes gaisma, un tad ir mīles piedzīvojumi. Jūs noteikti esat dzirdējuši par Don Juanu. Šeit zālē droši vien ir arī kāds dažs labs kungs, kas gribētu tam līdzināties, bet velti. Es šaubos, ka tas kādam jelkad vēl kādreiz izdosies un vai vajag. Nu, piemēram, vai Don Juans bija tāds nepiepildāmu dziņu vadīts, tukšs ziedis, vai varbūt mīlas dievu priesteris? Ņem viņš ziedošo zemnieku meiteni Cerlīnu aiz rokas, un turpat līgavaiņu acu priekšā glāsmainā balsī vedina sev līdzi uz pili, un Cerlīna kļūst par vēl vienu uzvaru vai uzvaru. Šajā garajā sarakstā, nu, Dona uzvaru katalogā ir vēl viena. Līdzās tām 100 francūzietēm, 231 vācietēm, 640 itālietēm un, kā runā, 1003 spānietēm, ko saskaitījis Dona Juana kalps Leporello. Šajā gadījumā Krišjāns Norvēlis.
La piccina è nervezzosa, delle vecchie fa conquista e piacer di porle in vista. Ma passion predominante è la giovin principiante. Non si pica se sia ricca, se sia brutta, se sia bella, se sia ricca, brutta, se sia bella.
In Spagna. Mille et tre. Jā, operu varoņi ir dažādi. Glītā Laureta no operas Gianni Schicchi, kur aptina tēva pirkstu tā, ka viņš pat nepamana. Vai arī traģiskā Lio no Turandotas, kur ir gatava uz visaugstāko upuri. Vai cildenais Kalafs, kurš nesatricinām tic, ka kvēla sirds spēja atkausēt visledaināko sirdi. Vai arī viegluprātīgais hercogs no operas Rigoletto, kas kā taurenis laižas no zieda uz ziedu. Sagaidiet, Ricardo Gatti. Excuse me, Ricardo. Atvainojiet. Sagaidiet, Ricardo Gatto.
fredda stanza, guardi le stelle che tremano d'amore e di speranza. Ma il mio mistero è chiuso in me, Oh,
Kas tad nu? Ir viens brīnišķīgs brīdis koncertā, kuru var izbaudīt visā pilnībā, jo noslēgumā ir tāda sajūta, ka tu esi piepildīts ar sauli. Vai jums arī tāda sajūta šeit šovakar? Un arī māksliniekiem tas ir brīnišķīgākais brīdis, kad atgriezties uz skatu uz visiem kopā. Tāpēc aicināsim lūdzu Maija Kovaļevska, Jeļena Larina, Ricardo Gatto un Krišjāns Norvels. Jeļena Larina, Krišjāns Norvelis un Ricardo Gatto.
Nepadodieties. Kovalevska, Ricardo Gatto un Kristians Nobels.
Vēl tikai reizīt, lūdzu! Sirsnīgs paldies māksliniekiem! Sirsnīgs paldies jums! Sirsnīgs paldies šīnam direktoram par viesmīlību! Sirsnīgs paldies arī visiem, kas nebija klāt, bet arī ir kaut ko darījuši, lai palīdzētu tiem, kuriem palīdzība visvairāk vajadzīga. Un pirms mēs šķiramies, es gribētu lūgt jums, lai jums nepietrūkst drosmas tad, kad vajadzēs pieņemt lēmumus atbalstīt tos, kuriem tas visvairāk ir nepieciešams. Vēlreiz paldies, ka atnācāt!